Meresu Spa and Hotel atrodas vēsturiskajā Narvas Jēzu kūrortā, netālu no Igaunijas garākās smilšu pludmales, un pa viesnīcas logiem viesiem pavaras lielisks skats uz mežu un jūru. Šī viesnīca ir slavena ar savu procedūru daudzveidību, un tajā atrodas apkārtnes lielākais pirts centrs ar 10 dažādām pirtīm, basēniem un burbuļvannām. Meresu Spa viesnīca sniegs jums labāko servisu, un jūs gribēsiet atgriezties vēl un vēl. Tere, esam Narvā, Meresu Spa Hotel. Esam noģēruši ziemu. Jā, pirms tam bija pavasars Igaunijā. Tā kā mēs Igaunijā esam redzējuši pavasari un ziemu 4 dienu braucienā. Otru reizi mēs sākam braukt ar kuģi, tagad mēs cita viesnīca, ka mēs nokāpsim ārā no kuģa, mēs vēl 5 stundas brauksim. Jā, mums vēl būs 5 stundas jābrauc, bet mēs apskatījāmies internetā, cikos attiet prāmis un sapratām, ka mēs uzspējam minūtē. Tad, protams, nācās pārsniegt visu salu, pārsniegt ātrumu, lai mēs varētu tiešām uzspēt. Un uzspējām arī 2 minūtes uzbraucām un jau atejam projām. Viņi ļoti ātri strādā, tās mašīnas tiek sadzītas apmēram 5 minūtēs. Juhuhu! Nepilnās 6 stundas un mēs esam atbraukuši uz pašu tālāko Igaunijas galu, uz Narvu. Tepatām ir jau Krievijas robeža. Mēs braucām garām, un tur bija tāds ļoti daudz, tā kā ciematiņš ar ļoti lielām viesnīcām. Un mēs esam atbraukuši šoreiz uz Meresu Spa Hotel. Bērni smējās, šī izskatās nedaudz jaunāka viesnīca kā tā, kur mēs dzīvojam Sāremā. Ja Sāremā ir 18. gadsimta ēka, tad, jā, šī izskatās, ka nevarētu būt 17. gadsimta ēka. Ko, iesim iekšā, reģistrēsimies? Jā, beidzot es pusstundu vienkārši skatījos Google mapās un vienkārši skatījos, kad mēs būsim ierakstīju to vārdu, uzliku, lai kur mēs brauksim, un vienkārši tur pusstundu skatījos. Mēs vienkārši kaut ko te staigājam apkārt, skatāmies kaut ko, un viņi tur rezervē mūsas vietas, atdalīja tur visu laiku. Vai būs basēni? Vai būs tur basēni? Bet viņi jau zina, ka būs tur basēni. Tikko atbraucam, piereģistrējamies un dodamies uz 10. stāvu. Pa ceļam apskatāmies burvīgos skatus, kas pavarās pa logu, un ejam skatīties Raivu un Lainas numuriņu. Atstājam viņu savā numurā un ejam parādīt mūsu numuru. Esam tikuši beidzot līdz saviem numuriņiem. Numuriņš mums ir 8. stāvā un ar skatu uz jūru. Ejam parādīsim. Mums nav nekas ļoti šiks, bet ir parasts numuriņš un skats ir vienreizējs. Nākat parādīšu numuriņu. Te ir mūsu gultas, kur mēs gulēsim. Te es gulēšu un te mans tētis gulēs. Te ir tualete. Un vannas istaba, jā? Jā. Bet pats foršākais ir skats ārā pa logu. Un vēl tur sānā ir noburkusi māja. Tur ir kāda veca viesnīca arī bijis laikam. Un nav uzcelt līdz beigām. Esam pirmos kadrus uzfilmējuši, kā mēs nākam viesnīcā.
Protams, atkal nevienam jau nav noslēpums, ka mēs šeit esam atbraukuši, lai uzfilmētu šo lielisko reklāmu par šo lielisko viesnīcu. Tagad ejam ar bērniem uz spā, lejā uz baseiniem, uz pirtīm. Viņi jau nevar sagaidīt, viņi jau pa koridoru kaut kur skraida. Vienkārši nevarējām izturēt, ka tik ilgi viņi tur ārā daudzās. Tāpēc, ko, esam gatavi, esam saģērbušies un ejam uz spā, apstīsimies, kāds ir šis spā un salīdzināsim viņu, protams, ar Grand Rose spā no Sārema. Tagad mēs ejam uz spā. Mēs aizgājām uz Adelīnu paši lejā, bet īsti vajadzēja ar vecākiem iet. Tad mēs te gaidījām ārā kaut kādas 10 minūtes, skrējām vienkārši apkārt un tagad beidzot ejam uz spā. Viņi bija lieli huligāni. Ko es redzēju bildēs, te vispār par citādu lietu te ir. Jā, te vispār. Mēs domājam kaut kāds maziņš basēniņš, daži kubli. Nē, vispār tik labi te ir. Un vēl bārs. Ir ļoti silts ūdens. Bet mēs vēl neesam redzējuši neko. Tad, ja būs kaut kas interesants, jums parādīsim. Šo visu spā kompleksu mēs jums izrādīsim rīt no rīta. Bet tagad ļausim Lainai atkal parunāt. Droši vien, ka ja mums būtu jāizvēlas starp šīm divām viesnīcām, kas tā kā ir vienas, es saprotu, ķēdes viesnīcas, tad droši vien, ka mēs brauktu uz šo Meresu spā. Arī attāluma ziņā no Latvijas līdzīgs brauciens. Līdz Sāremai. Jā, tīri tā viesnīca varbūt ir tāda nelielāka, mierīgāka. Protams, skandināviskāka, jo tur ir vairāk igauņi un arī viesi tur pārsvarā ir igauņi un no Skandināvijas. Te mēs esam Narvā, kurai ir izteikti krievvalodīgo pilsēta. Bet tas nav nekādā ziņā mīnus, ir ļoti forši jauki cilvēki, gan apkalpojošā sfērā, gan ļoti labi skati ir no šīs viesnīcas. Redzam, visa jūra. Jā, tas ir tāds divas pilnīgi dažādas viesnīcas. Ja tā iepriekšējā bija senajā ēkā, tad, kur varbūt arī tās istabas ar tādiem mazākiem logiem, te ir atkal plašums un moderna un jūra tepat pa logu skati un gaišs. Tādā ziņā, jā, ērtāk īstenībā manā uztverē. Labrīt no rītā. Šodien mums ir pirmā diena. Šeit pirmais rīts Narvā, viesnīcā Meresu. Mēs tagad neesam vēl gājuši brokastīs, bet mums ir pusstunda laika dota, lai mēs varētu aiziet uzfilmēt spā un parādīt arī jums, kāds šeit ir šis kompleks. Jo 9 viņš atverās un tad ir atkal jau daudz cilvēku, tad atkal nedrīkst filmēt. Bet tagad pusstundiņa mums ir dota, lai mēs to varētu uzfilmēt. Bērni jau nevar sagaidīt. Nedaudz saguruši, protams, un nedaudz arī samiegojušies. Bērni nevar sagaidīt, kad tiks baseinos. Hello! Jā, es nevaru sagaidīt, jo tagad man tā kā bišķi augsts, uzreiz iešu ārā kublā sēdēt.
Tā pusstunda mums pagāja tik ātri šajā spā. Viņš ir diezgan liels, viņam ir 10 dažādas saunas, viņam ir daudz dažādu džakūzi, ir ļoti karsti un ir vērsi, ir baseini. Tā kā šeit tiešām ir ko darīt ģimenēm, bērniem, pieaugušajiem, jo šeit ir arī pirts, kur var pērties ar slotiņām. Vakar bijām iegājuši vienā, kur tiešām cilvēki pērās un ir kādi 100 grādi. Bet nu ko, pusstundā kaut ko mēs uzfilmējām. Kaut ko cerams, kādi kadri mums būs labi sanākuši un tagad dodamies uz brokastīm. Es pat nenesīšu augšā savu somu. Es iešu uzreiz, jo es esmu saģērbies normāli drēbēs. Es nedzīvojos pa baseiniem, kā mūsu vispārējā komanda. Iešu uzreiz brokastīs. Parādīsim arī, kādas šeit ir brokastis. Interesanti salīdzināt, kādas ir Narvā un kādas ir Sāremā salā brokastis. Ir kāda atšķirība vai nav kāda atšķirība. Šodien ārā līst lietus. Nekur uz Narvu baigi mēs aizbraukt nevaram. Gribējām aiziet līdz jūrai, varbūt kādā brīdī arī noskaidrosies. Paskatīsimies, varbūt arī rītā noskaidrojās, jo rītā mums līdz 12. ir šī viesnīca. Tā kā redzēsim jūru, neredzēsim, vai redzēsim kaut ko no Narvas, vai dzīvosim tikai pa viesnīcu. Bērni jau grib paēst brokas un skriet apakaļ uz šajien uz spā. Bet nu spā ir diezgan paliels un te ir ko darīt, reāli te ir ko darīt. Ļoti patika tie baseini un vēl man ļoti patika, kad varēju tā karsto džakūzi. Jā, ārā džakūzi, tu biji ilgi karstajā. Laukā bija sniegs un tu biji karstā vannā. Jā. Un man pirms tam, ka mēs te bijām aizvakar, man ļoti patika, kad Radis un es lecām augstajā ūdenī blakus džakūzijām. Tas patika. Bērniem te interesanti? Bija ko darīt, vai ne? Jā. Nu jā, bērnus te nevar, 3 stundas viņam vēl nav pietiekami dzīvot spā pa baseiniem. 5 labāk. Var vēl un vēl. Jā, 24 stundas. Nu, Rodi, izstāsti mums, kā tev patika šīs 2 dienas šeit Narvā? Man riktīgi patika tie baseini un ēdiens. Akal ēdiens? Jā. Malacis. Tevi jāved, lai Rodis ēstu vispār tā kārtīgi un ēstu, lai viņš izaugtu un uzbrautu. Viņš laikam jāvadē tikai pa viesnīcām. Mājās viņš neēd, bet īstenībā tā ir pareizi jādara. Pareizi tā ir, tu dari mājās nevajag ēst, tad, kad tu aiziet ciemos vai uz viesnīcu, tad jāēd. Īstenībā tu pareizi mēs viņu esam īstenībā audzinājuši un mācījuši. Īstenībā tā arī jādara. Ja šai viesnīcai mēs noņemam nos baseinus, cik tu iedotu balvas no 1 līdz 10? Ja šeit nav baseinu un šeit nav spā? 6,5. 6,5? Jā. Labi. Interesants tavs vērtējums. Bet ja tā kā ir tagad ar visiem baseiniem, tad cik ir vērtējums? 9. 9? Jā. Un kas ir tas viens punkts, kas ir vajadzīgs, lai tev te patiktu uz 10 balēm? Tur nevar tajos basēnos, ja būtu 10, varētu ņurkti, bet nevar ņurkti tajos basēnos. Ņurkti tas nozīmē ņurkot. Ņurkt tas ir igauņu valodā. Tad nedrīkst ņurkot un nedrīkst likt baseinā, jā? Jā. Tā kā, es atļauju. Ja jūs, dārgie mūsu šīs viesnīcas īpašnieki vai menedžeri, skatāties šo video un redzat, tad jūs saprotiet, ka jums ir jāmaina noteikumi savā baseina zonā, lai jūsu viesnīcu bērni varētu novērtēt uz 10 balēm. Atļaujiet ņurkot un atļaujiet likt baseinā. Un visi bērni no Latvijas brauks uz šajien tikai dēļ tā vien. Tā ir? Jā. Brokas šeit ir ļoti līdzīgs kā Sāremā viesnīcā Grand Rose Spa, un arī šeit ir svaigs lasis. Bet šeit vēl ir iespējams brokastīs uzēst saldējumu, ko neredzējām Sāremā viesnīcā.
ka Lainai beigsies masāža un tad kaut kāds pārsteigums mums pašiem būs. Raivis un Adelīna pateiks, ko viņi domā, kas būs tas pārsteigums. Nu kas? Jā, tas pārsteigums būs, mēs brauksim augšā uz, nezinu, 9, 12 stāvu vai 11. Un tur būs luks istabas, kurā mēs tur skāpstīsimies, kas tur notiekās. Tur esot ļoti skaisti, tur esot smilšu kaut kādas, nezinu, istabas kaut kādas vai kaut kas tam līdzīgs. To visu redzēsim palīdz. Jā, kas Adelīna domā? Es arī tā domāju tieši. Nu, labi, tad redzējām, ko viņi domā. Es domāju, ka mums visiem vienkārši būs arī masāža. Lainai pirmai, tad Raivim, un tad man. Un tad man un Adelīnai. Tagad redzēsiet, kas tagad būs. Tad daudz vannas īst, tad vienkārši tikai vannas īst. Tik forši. Riktīgi romantiski. Mums ar Adelīnu būs kaut kas, ko padarīt. Jā, mēs gaidījām jau, es nezinu, cik ilgi. Kaut kā pusstundu apmēram. Apmēram pusstundu. Šī viesnīca piedāvā ļoti daudz un dažādas procedūras veselībai un rehabilitācijai. Tā kā es teiktu, tas ir pilnīgi tā kā sanatorijā. Un mēs paši arī izmēģinājām gan limfodrenāžas zābakus, Raivim bija. Saules istabas. Tāda neredzēta bija Raivim, kas tas tāds bija, kur tajā maisā. Vairāk laikam asinsspiediena samazināšana. Jā, Raivis, var sakot, bija tādā ogskābās gāzes maisā, kas tagad paredzēts ir asinsspiediena normalizēšanai. Un es atkal dabūju sāpīgās ogskābās gāzes spricītes, ja, kas arī ir tāds vispār kaut kāds neredzēts un aparāts. Procedūra iespējas ir, un skaistuma kopšanas iespējas ir visdažādākās. Te ir tiešām ļoti plaša izvēle. Droši vien vasarā te ir vēl plašāk iespējams. Jā. Vasarā te ir, es domāju, daudz vairāk cilvēki. Tev ir ārā ko darīt, bet atkal viesnīcā ir forši tagad. Jā, ir miers, klusums. Jā, arī tā spā zona pie baseiniem ir tāda baudāma. Un tur ir sauļošanās gultas atdalītas tā kā zem baldahīna, un tad tev tāda sajūta dienvidnieciska. Nu, tādā ziņā tiešām te ir padomāts par daudz ko. Labā putu vanna, burbuļu vanna. Jā. Tā bija laba. Mēs atnācām uz 10. stāvu paskatīties skatu, un visi ir apbrīnoti. Visi tur, vau, cik skaisti! Nu, bet tā paša lieta tā kā Jūrmala ir,
Tagad mēs iesim uz Jūrmalu, tur pa priekšā. Un mēs pamēģināsim vismaz kaut ko tur pa smiltīm paskriet vai kaut ko tur izdarīt. Līs lietus un vēl riktīgi stiprs vējš. Mēs tagad skriesim atpakaļ uz numuriņu un iesim kaut ko paēst siltu. Jā, ar laiciņu šeit Narvā mums sevišķi nav paveicies. Mēs gribējām kaut ko parādīt jums no Narvas, varbūt pie jūras aiziet kaut ko parādīt. Bet laiciņš mūs galīgi nepriecē. Es varu parādīt, kā man izskatās pa logu. Tagad šeit ārā ir atgriezusies ziemā. Bet ir ļoti labi, ka mums tā viesnīca ir diezgan tiešām liela. Šeit ir ko darīt. Bērni un Laine jau atkal dzīvojās pa spām. Arī es tūlītām pārģērbšos un aiziešu spā, jo man vajadzēja nedaudz ierunāt tekstus priekš Indijas sērijām. Es jums varu ātri parādīt, kāds tad ir tas darbs, kad ir kaut kas jāierunā un kad esam kaut kur projām, kāda izskatās mana pašizveidotā studija. Lūk, kā izskatās. Tas vielis tur pāri ir pārliks, lai nebūtu ļoti liels atbalsts, lai nevajadzētu pēc tam pēcapstrādē ļoti daudz pārstrādāt un apstrādāt šo audio, tādēļ ir šāda izdomāta vietējā studija kaut kāda. Bet pārģērbšos tūlītām un iešu lejā pie bērniem, padauzīsimies pa spā. Vakarā mēs kaut ko atpūtīsimies tepatām varbūt pa numuriņiem, jo būsim kā vienmēr ļoti saguruši pēc šī spā. Jo tur ir 10 saunas, kuras izmēģināt, daudz dažādu džakūzi, baseins. Tā kā es domāju, nāksies 2-3 stundiņas padzīvoties atkal pa spā. Protams, paņemšu arī līdzi telefonu, apstīsimies, ja mūsu operatoram Robertam būs viss kārtībā ar visiem tiem audio, ko es esmu ierunājis. Tad varēsim padzīvot ilgāk, ja kaut ko vajadzēs pārunāt, tad nākšu apakaļ uz savu studiju, atkal ierunāt kaut ko. Protams, ka mēs šeit Narvā gribējām jums parādīt daudz ko vairāk, bet vakardien šī pilnā diena šeit Narvā mums nedaudz iztraucēja šo laiciņu. Šis laiciņš mums bija tāds, kā viņš bija lietus, vakarā sāka pat snikt, un mums īsti nesanāca neko daudz parādīt. Mēs nobraucām 2 reizes, mēs 3 vai 4 reizes mēs nobraucām gar Narvas upi, kur otrā pusē mēs redzējām Krievijas mežus. Tur Igaunijas pusē viss, tie koki bez lapas. Otrajā pusē tur viss kujas vienkārši. Tā bija, ja? Jā, tā kā braucat uz Narvu un pārliecinieties paši, vai tā ir, vai tā nav. Bet mēs esam parunājuši ar vairākiem cilvēkiem, arī viesnīcas menedžeri. Viņi saka, šī zona tieši, kur patreiz atrodamies, kur ir šīs visas lielās viesnīcas, šis ir kaut kas tāds līdzīgs mūsu kurortam Jūrmalai. Vasarā arī šeit esot cilvēki, ļoti daudz viesnīcas esot pārpildīti. Protams, pirms Covida laika, kad bija atvērts arī vairāk Krievijas robežas un varēja šeit cilvēki pārvietoties daudz vieglāk un vairāk, šī viesnīca nepārtraukti bija pilna. Parunājām baseinos ar vietējiem šeit igauņiem, kas ir dzimuši šeit. Viņi visi ir krievalodīgi igauņi, viņi saka, 90% vai pat vairāk šeit Narvā dzīvo krievalodīgie cilvēki. Jā. Un šeit ir krievu valodā skolas, bet skolas esot pēdējo gadu šogad, nākamajā gadā viss sākšoties igauņu valodā. Bet no vienas puses, tā kā mums ir nedaudz krievu valoda labāk par angļu valodu, mums šeit ir ļoti viegli ar viņiem parunāt, saprasties. Un personāls tiešām šeit bija tik laiks, mums vajadzēja uzfilmēt nelielu reklāmiņu pār tādu veselības procedūrām. Un mēs tikām iekšā vienas sievietes galvenās šefenes, laikam, kas viņi ir šajā procedūrās. Viņa kā tika pie mums klāt, tā vairs nelaida vaļā, un Laine ar Aivu varēja izbaudīt visu. Laine sākot ar akmeņus karstajām masāžām un beidzot ar romantiskajām vannām. Mēs arī visi gājām iekšā sāls istabā. Un arī smilts istabā. Jā, smilts istabā. Tur arī, tā kā jūra, ja aiztais acis, tu jūties jūrā esi. Tev arī šeit krēslā var aiztaisīt acis un justies kā jūrā. Ko? Ne? Rekur, tur pat aizmugarē mums ir jau jūra. Aiztais acis un tu esi jūrā.
Bet, ja tu tajā istabā esi, tur nemaz nevajag aizvērt acis, tur ar vaļā acīm var justies kā jūrā. Nu, īstenībā ir tā, ka līdz Dobelei mums ir jābrauc aptuveni 6,5 stundas. Un īstenībā arī no Dobeles uz Sāremā uz šo Grand Rose ir jābrauc 6,5 stundas. Tā kā cilvēki jūs varat izvēlēties, uz kurieni braukt. Uz Sāremā, ja jūs braucat, viens liels plus ir tas, ka jūs papildus vēl redzat šo salu. Iespējams, ka bērni, ja brauc pirmo reizi ar prāmi, tas arī ir tāds neliels piedzīvojums jūsu bērniem. Varat apbraukt apkārt visai salai, apskatīties daudz un dažādas interesantas vietas. Bet šeit uz šejienu uz Narvu, ja brauc, tad iespējams, ka vasaras laikā jūs izbaudīsiet šo visu apkārtni tāpatām līdzīgi kā Pērnavā vai kā pie mums Jūrmalā vai Liepājā. Šajā ziemas laikā vai tādā pa pusē ziemā, rudenī, pavasarī jūs varat izbaudīt šo viesnīcu uz visiem 100%. Ja jūs atbraucat uz šejieni, ēdiens šeit ir perfekts. Kā Rodis sāka, ēdiens ir vienīgā lieta tās pankūks vienkārši dīvainas ir kaut kā. Tas ir igauņu. Tās ir igauņu pankūks, viņas cep uz lēnas uguns. Mums ir uguns ātrāka, viņiem ir nedaudz lēnāk, tāpēc viņiem sanāk bišķi savādāks pankūks. Bet garša jau tāda pati bija, vai ne? Jā. Nu jā. Plus tās daudzās saunas, kas šeit ir 10 saunas, dažādām smaržām, garšām un kastumiem. Man arī patika. Var pērties un augstie baseini ir vairāk. Ārā arī, kur bija tas džakūzī blakus, ir tas augstais basēns un blakus tajam augstajam basēnam vēl ir 2 pirtis, viens 90 līdz 100 grādiem un otrais 80 līdz 90 un rituāli, tā kā tur kaut kāds cilvēks atnāk, lej 3 reizes, un tad vicinās, un tad paņem ūdeni, ielej kaut kādu tur smaržu, nezināmu, uzlej, un mums visiem jāuzmin tā garšu. Uzlej smaržu, bet jāuzmin garša? Smarža. Nē, nu labi, mēs saprotam. Un tiešām bija jāuzmin, ja? Jā. Tu uzminēji kādreiz? Nē. Nevienu smaržu nevarēja uzminēt? Jā, tas tikai ir 2 reizes. Īstenībā ir tā, ka mans vērtējums arī šai viesnīcai būtu diezgan augsts. Iespējams, ka vienīgais mīnus, kas būtu, un reāli tas ir vienīgais, tas ir tās 6,5 stundas līdz mājām. To neesam izmēģinājuši. Raivis no visām 4 dienām spā ir tikai bijis vismaz 1 stundu. Nu jā. Un 1 reizi tikai ir gājis. Visu laiku vienkārši, nē, es palikšu gulēt. Bet viņš mums ir paņems līdzi. Bērni ir tie, kas testē spā, bet Raivis ir tas, kas testē gultus un madračus. Viņš speciāli šeit ir tas, kas viņam jātestē ir spilvens, sēga, madracis, gulta, jā. Viņš, piemēram, tur tajā iepriekšējā viesnīcā bija mūsu tajā kopīga istaba, viņam bija 5 gultas, ne 4, viņam katrā gultā vajadzēja izgulēties. Šeit viņš abās istabiņās gāja 4 gultās gulēt. Tā kā tas jau nav tik viegli īstenībā, bet tev baseinos ir īstenībā vieglāk. Jā, un viņam ir obligāti katrā gultā jāizmieg. Kāds miegs ir, ko viņš sapņo, viņam pēc tam jāatskaitās ir. Jā, katru gultu 1 stundu, ja 4 gultas, 4 stundas, jā, un arī mēs 4 stundas. Tāpēc viņš arī netika uz baseinu, viņš jau gribēja uz baseiniem, bet viņš netika. Viņam vajadzēja testēt, un no rīta jāiet lejā, uz lapas jāraksta, kā viņš vērtēja. Un arī man riktīgi garšoja tie ķiplo grauzdiņi. Tur ir tā kā, kā var teikt, Bet ķiplo grauzdiņi, tas ir, tos var pasūtīt pašā spā centrā iekšā. Jā, var pasūtīt, un arī, es neteikšu, ka viņi ir lēti, un nav dārgi arī. Nu jā. Jā. Mēs varam, es domāju, ka mēs to varam pateikt. Kad izņem ārā. Cik maksāja? 5,50. Jā, šajā viesnīcā 5,50, Grand Rose, tādi paši ķiplo grauzdiņi maksāja 5 eiro. Īstenībā mēs ēdām 4 cilvēki, un protams, ka mēs nepieēdāmies, bet mēs paēdām. Nē, es pieēdos, tur bija... Tāpēc, ka tu viens pats visu apēdi gandrīz, tāpēc es tu pieēdies. Jā, un kad izņem ārā, viņi uzreiz tādi karsti, pat nevar apēst. Vajag, un tā mērce vēl riktīgi garšīgi bija.
Kāda tā bija mērce vispār? Tā bija normāla mērce. Garšīga, normālā Narvas mērce. Bet īstenībā ir tā, ka mēs ļoti ceram, ka šī nav pēdējā reize, kad mēs braucam uz šo reģionu, uz šo rajonu. Mēs tiešām labprāt uz šejienu atgrieztos vasarā, kad vasarā var aiziet līdz jūrai, pasauļoties, papeldēties. Iespējams, ka šeit Narvas reģionā kaut ko tikai, ja būs vietas mēs varam vēl redzēt, un kaut kas šeit varētu būt interesants. Nesaku, ka pašā pilsētā, bet pašā reģionā. Iespējams, ka varbūt mēs vēl kādu viesnīcu varam piefilmēt, lai parādītu jums. Protams, skatītāji, mēs no jums nekur tālu neatradamies, jo mēs tūlītām jau atkal nākamajā piekdienā mēs tiekamies ar savām Indijas sērijām, varat apstīties, kā mums veicās Indijā. Bet pa vidu, kamēr jūs netiekat uz Indiju, varbūt tam nesanāk katru nedēļu aizbraukt uz Indiju, tad ziniet, ka uz Narvu vai uz Sāremā tiešām var atbraukt katru nedēļu. Un, ja jūs arī domājat šo visu apvienot, tad viens no Sāremā līdz šejienai Narvai ir tikpat stundas jābrauc, kā no Dobeles līdz Narvai vai no Dobeles līdz Sāremā. Tāds liels trīstūris. Tā kā tas nav neiespējami, tas ir iespējami, bet tiem, kam patīk braukt, tas ir foršs piedzīvojums un foršs tāda 4-5 dienu būtu labi ar tādu lielu busiņu vienkārši braukt. Tev vietas nebija, kur gulēt, jā? Jā. Jā. Bet, ja tu spēlē visu laiku telefonu, tev nevajag gulēt. Jā. Tagad mēs atnācām lejā, un tagad mēs iesim uz beidzot labā laikā. Tagad spīd saulīte ārā. Labs laiks ir, un tad mēs iesim uz Jūrmalu, uz jūru. Augsts ārā, bet spīd saulīte. Es domāju, būs silts ārā. Dabūsim kaut ko uzfilmēt pie jūras. Tagad jau var teikt, esam klāt. Jā, un riktīgi augsts ir. Kad mēs ejam, mēs vienkārši pa to ledus slīdējam visi. Es pat nokritu 2 reizes. Un te gan, tagad, kad mēs ienācām jūrā, visi ir nosaluši tagad. Tā kā brauciet, atpūšaties, tas ir to vērts. Bet nu neko, jā, skatītāji, tiekamies nākamajos video, mēs krāmējam čemodānus, ejam uz auto un 6,5 stundas dodamies mājās un šovakar vakarā jau esam mājās. Čau! Kia Sportage ir zināms kā ģimenei draudzīgs, drošs un ietilpīgs crossovers. Ir pienācis laiks izlemt, jo šodien mazāk ir labāk. Par laimi tas attiec tikai uz cenu. Tagad līdz māja beigām inovatīvie Kia Sportage no noliktavas ir pieejami ar 10% atlaidi. Uzzini vairāk kia.lv. Ģimenes brīvdienas Igaunijas salā Sāremā. Jūs laipni gaidīs Grand Rose Spa viesnīca, kur visas mājas simbols ir roze. Šī viesnīca izceļas ar savu mājīgo spa kompleksu, kas ar 7 saunām, baseinu un džakūzi ir lielākais saunu centrs visā Sāremā. Viesnīca Grand Rose Spa ar dažādām pirtīm un procedūrām padarīs jūsu ģimenes atpūtu neaizmirstamu.